Re, viss ēters ir te! Rīgas siltumenerģijas tarifs varētu palielināties par gandrīz 110% un viena megavatstunda nākamajā apkuras sezonā varētu maksāt 155 eiro. Tā šodien atklāja uzņēmuma pārstāve. Saeimas mājokļu jautājuma apakškomisijas sēdē izvērtās asas diskusijas gan par iespējamo tarifu, gan ekonomikas ministrijas virzītajām izmaiņām ministru kabineta noteikumos. Plašāk stāsta Dāvids Fredenfelds. Rīgas siltuma megavatstundas tarifs pašlaik ir 74 eiro. Šajā ziemā to par augstu uzskatīja bieži, bet gaidot nākamo sezonu, uzņēmums aicina iekrāt. Megavatstunda varētu maksāt divreiz vairāk. Latvenergo cena varētu būt piesaistīta pie apmēram pie 100 eiro par gāzes cena, līdz ar to mūsu tarifs varētu būt ap 155 eiro. Tas ir nepaceļams. Piekrītu cilvēkam jūsu vīzija. Palīdzēt tikai tiem, kuriem ir maznodrošinātas status. Mājokļu jautājumu apakškomisijas sēdē piedalījās arī ekonomikas ministrijas pārstāvi. Viņi norādīja, ka augsto tarifu riski ir zināma un tiek domāts par iespējamiem atbalsta mehānismiem, bet kā iepriekšējā ziemā noteikti nebūšot. Nepietiks tikai ar nosacījumu par atbalstu, ja tarifs pārsniedz kādu konkrētu cenu. Šāds slieksnis nemotivē atsevišķus patērētājus ieviest kaut kādus taupības pasākumus, jo viņi zina, ka viss tas tiks nav kompensēts no valsts budžeta. Bet Rīgas namu pārvaldnieks aktualizēja, ka jārūpējas, lai nākamajā ziemā netiktu atslēgta apkuri tik daudzām mājām. Apsaimniekotājs piedāvā labot ministra kabineta noteikumus un paredzēt, ka apkuri jāpieslēdz visām tām mājām, kuru parāds nepārsniedz 80%. Ja būtu šāds regulējums, tad Rīgā netiktu pieslēgtas tikai un vienīgi 76 mājas. Bet to, ka kāda māja pagājušajā gadā vai nākamajā gadā paliktu bez siltuma parādu dēļ, uzņēmums Rīgas siltums uztvēr kā pārmetumu. Parādniekiem apkura netiekot atslēgta. Mēs māju pieslēdzam, ja ārgaisa temperatūra 3 dienas pēc kārtas ir plus 8 grādi. Tad, kad tapa ministru kabineta noteikumi, viņi tapa ar mērķi, lai visi būtu apmierināti. Gan siltumenerģijas piegādātāji, jo 90. Gadu sākumā mēs atceramies, ka bija ļoti daudz bankrotējušu uzņēmumu. Jūs noteikti negribat, lai siltumapgādes komersanti būtu bankrotējuši. Rīgas siltuma vēlme un apņemšanās pieslēgt ēkas bija tikai un vienīgi tad, kad mēs plašsaziņas līdzekļos minējam par šo problemātiku, ka tiek pieprasīts no apsaimniekotāja avansēt šos te parādus. Tikai tad izskanēja šī labā apņemšanās griba. Ekonomikas ministrija turpināšot virzīt izmaiņas ministru kabineta noteikumos. Dāvids Fredenfelds, Latvijas televīzija.